Sveiki, mīļie kafijas draugi! Ja vēlaties noskaidrot patiesību, no kā tad īsti sastāv kafija, turpiniet skatīties šo video. Par kafiju ir runāts daudz un dikti, bet tiek palaists garām viens ļoti būtisks jautājums un tikpat būtiska atbilde. Ir īpaši mums, jo mēs plānojam runāt par kafijas ietekmi uz cilvēka veselību, kafijā notiekošiem procesiem, kas izmaina kafijas kvalitāti, tāpēc mums ir svarīgi zināt šo atbildi. Bet kāds tad ir jautājums? Jautājums, no kā tad īsti sastāv kafija? Daudziem cilvēkiem uzreiz veidojas asociācija un pat gribas likt lielu virsrakstu – kafija vienādības zīme kofīns. Bet vai tiešām kofīns ir vienīgā molekula iekšā kafijā? Ja tā būtu, diez vai mēs kafiju izvēlētos baudīt savā ikdienā, un tas pat nebūtu ieteicams. Bet, lai atbildētu uz šo jautājumu, kas tad īsti ir kafijā, mums ir jāsaprot, kas ir pārtika. Patiesībā pārtika ir ķīmisku savienojumu sarežģīts komplekss, tajā skaitā arī kafija. Un ja mēs gribētu aplūkot kafijas tādu sastāvdaļu sarakstu, tad tas aptuveni varētu izskatīties šādi. Kāds varētu samulst pie tik daudziem nosaukumiem? Vai tas tiešām ir labi? Ja, piemēram, es jums parādītu šādu ķīmisko sastāvu, kā jums liekas, kuram produktam tas piederētu? Mēs varam redzēt, ka šim produktam ir konservanti E236, E296, 5-hidroksimetilfurforāls un vēl visādi dīvaini nosaukumi. Bet kurš tad produkts tas varētu būt? Īstenībā tās ir mūsu pašu zemenes. Ar visiem šiem savienojumiem, kuri dabīgi ir jau pašā produktā. Bet ko tad dara šie konservanti iekšā mūsu zemenēs? Piemēram, E236 ir ļoti vienkāršs savienojums metānskābe jeb skudrskābe, kura tad atrodas dabīgi jau produktos kā avenēs, ābolos, zemenēs un arī grauzdētā kafijā. Šim savienojumam ir antibakteriāls spējas, tāpēc to izmanto kā konservantu pārtikas produktos. Un šim savienojumam piemīt skāba garša, ko skudras izdala kā aizsarga mehānismu. Tāpēc arī nosaukums ir skudru skābe. Tas izskaidro, kāpēc bērnībā, ka, piemēram, iebāzām zariņu skudru pūznī, pēc tam nolaizot, sajūtām skābu garšu. Tad, kad es stāstu šo piemēru cilvēkiem, daudzi brīnās, kurš bāž skudru pūznī zariņu un pēc tam viņu laiza. Es ļoti ceru, ka tā nav mana vienīgā bērnības pieredze un kāds cits arī to ir darījis. Bet tagad vismaz es zinu, ka tā ir skudru skābe, kas ir atbildīga par šo skābo garšu, ko sajūtu bērnībā. Un atgriežoties pie kafijas, varam apskatīt kafijas ķīmisko pamatsastāvu, kurā esmu izcēlusi divus savienojumus – chlorogēnskābi un kofīnu. Par šiem savienojumiem es attiecīgi runāšu vairāk nekā par citiem saistībā par kafijas ietekmi uz cilvēku veselību vai arī uz kafijas dažādu garšas un aromātu veidojošiem faktoriem. Bet kāpēc mums ir jāzina, ka kafija sastāv no ķīmiskiem savienojumiem? Nevajag mums iemācīties visu no galvas, bet vajag aptvert pamata lietas. Pirmkārt, mēs paši un arī jūs tagad savā virtuvē taisot kafiju esat ķīmiķi, un jūsu virtuve ir jūsu laboratorija, un kafija tad būs ķīmiskā viela, un mūsu darbības veido ķīmiskas reakcijas. Skan ļoti nopietni, bet patiesībā tā arī ir viss, ko mēs darām virtuvē, ir ļoti saistīts ar ķīmiju, un darbības, ko veicam, ir ķīmiskas reakcijas bieži vien. Piemēram, jau pašā sākumā, kad mēs kafiju apliejam ar ūdeni, tad ūdens temperatūra un pats ūdens ietekmēs to, cik daudz mēs ārā no kafijas varēsim izvilkt mūsu dzērienā, kofīnu un citus savienojumus. Otrs piemērs – kafiju mēs pagatavojam ar filtru, un filtrā tad aizkavēsies daži savienojumi, kuri nevarēs nokļūt tālāk mūsu dzērienā. Tā ir arī viena darbība, ko mēs veicam un izmainam šo ķīmisko sastāvu. Un šo mēs varam attiecināt arī uz citiem produktiem, piemēram, pārdedzinot kotletes vai nepareizi uzglabājot eļļu vai vienkārši cepjot kūku. Mēs veicam noteiktas ķīmiskas reakcijas, kuras vai tad uzlabo mūsu produktu, vai dažreiz arī tos sabojā.
Tātad kafija ir ķīmisku savienojumu sarežģīts komplekss, un mūsu rokās ir tā lielā atbildība kā pēdējiem, kas var ietekmēt šī kafijas dzēriena ķīmisko sastāvu. Mans uzdevums šajos video ir jums nodot informāciju, kā tad uzlabot kafijas pagatavošanu un uzglabāšanu, lai veicinātu pozitīvās reakcijas un no kurām reakcijām savā virtuvē mums vajadzētu izvairīties. Kā arī vienkārši parunāsim par to, kas īsti notiek ar kafiju dažādos tās dzīves posmos. Bet, ja mūsu rokās ir noslēdzošais posms, tad kaut kur tas arī sākās. Par to mēs parunāsim otrā video daļā, par to, kas īsti ir kafija kā produkts un no kurienes viņa ir nākusi. Ja tev patika šis video, spied īkšķi podziņus un dalies ar citiem draugiem, kā arī, ja vēlies regulāri uzzināt patiesību par kafiju, seko šim kontam. Uz tikšanos!